Mans šodienas stāsts ir par Mārcienu. Varbūt vairāk tieši par Mārcienu dzelzceļa staciju. Un arī to skatā par ēku, kas atrodas aiz manis. Faktiski jau viss, kas saistīts ar Mārcienu un dzelzceļu, ir mazliet neparasts un mazliet arī tāds līdz galam neatbildēts. Jo, nu, pirmkārt jau pats dzelzceļš. Šī te šobrīd Placliešu dzelzceļa līnija sākumā ir būvēta un arī pastāvējis kā Šaursliešu dzelzceļš. Pļaviņas valkas Šaursliešu dzelzceļš, kuru 1899. Gadā saņēma atļauju būvēt speciāli šim mērķim izveidoti Vidzemes pievedceļu sabiedrību. Nu un uzsākot šī dzelzceļa trasēšanu, tātad notika nopietnas darbs pie tā, kur tad šim dzelzceļam konkrēti jāatrodas, jo starp Pļaviņām un Valku 210 km un diezgan lielu izvēles brīvību, kā šo dzelzceļu kaut kur iegriezt, kādam pie kādas muižas tuvāk, kādam varbūt tālāk. Un tā nu arī izrādās, kad Mārciena, toreiz Mārcienas muiža šeit bija. Un, protams, arī muižas īpašnieku un cilvēki, kurš šeit dzīvoja, bija ieinteresēti, lai tas dzelzceļš būtu pēc iespējas tuvāk. Nu, acīm redzot, tas ir bijis viens no iemesliem, kāpēc kāds V. Bergs ir iemaksājis zināmu summu tieši Mārcienas stacijas būvniecībai, un tā rezultātā arī, protams, šeit ir šīs stacija izveidota, un kā mēs sākumā varam lasīt, pat otrās klases stacija, tas, piemēram, pēc salīdzināšanai Madonai bija zemākas klases, trešās klases stacija. Un arī stacijas ēka priekš šī Šaursliešu dzelzceļa šī ir diezgan tāda nopietna. Viņa gan sākumā nebija ķieģeļa ēka, viņa bija un joprojām ir koka konstrukcijas ēka, kur vēlāk ir aplikta ķieģeļa. Nu un tad 1903. Gadā, kad vispārējai lietošanai tika nodots šis dzelzceļš, bet kustība jau tika atklāta 1902. Gadā, sākās Mārcienas stacijas ikdienas dzīve. Nekas īpaši par viņu nav zināms. Vilcieni šeit pieturēja, viss notika tā kā vajag, bet nu, runājot par to, kad Šaursliešu dzelzceļš pārtapa par Placliešu dzelzceļu, tas jau ir pirmais pasaules karš. Militāriem mērķiem jau bija ielikts statūtos šīs sabiedrības, kas būvēja dzelzceļu, ka bar kara gadījumā militāru mērķu sasniegšanai pārbūvēt šo dzelzceļu par Placliešu dzelzceļu, un tas arī 1916. Gadā tika izdarīts. Nu, tālāk jau Mārcienas stacija civilajā dzīvē atkal bija un kļuva par ierindas staciju, kur notika diezgan intensīvu pasažieru kustību un arī, protams, kravu apmaiņu. Un, nu, neko īpaši šī stacija neizcēlās. Līdz padomju varas gadiem, kad no Mārcienas stacijas tika izbūvēts speciāls atzarojums. Par viņu garumu ir dažādi dati, bet ļoti iespējams, pat, ka viņš bija aptuveni 10 km garš Gaisiņkalna virzienā. Un leģenda vēsta, ka viņš bija saistīts ar diezgan slepenas raķešu, tā teikt, vai precīzāk izsakoties ātomraķešu bāzi. Vai tas tā bija, vai tas tā nebija, dokumenti pagaidām nav vēl atrasti, bet ir pilnīgi skaidrs, ka aptuveni pusceļā, tad 5 km attālumā no stacijas, vēlāk, tas ir jau 70. Gados, tika ierīkota bezpilota lidmašīnu vadības centrs. Ar ko īsti šīs vadības centrs nodarbojās un kādas bezpilota lidmašīnas šeit tika vai nu vadītas, vai nu doma bija viņas šeit pat varbūt eksploatēt, par to arī ziņu nav līdz galā. Bet šis atzarojums pastāvēja līdz pat 90. Gadiem. Un
vēl vēlāk, tas jau attiecās uz 21. Gadsimtu, Mārciena stacijā tika izbūvēta papildus sliežu ceļa, lai varētu nodrošināt uzņēmumu Cemeks ražotnes apkalpošanu. Nu, arī šis projekts, tāpat kā visi iepriekšējā, ir palicis nelīdz galam izdarīts, un tāpēc Mārciena joprojām ir tāda mazliet mistiska vieta. Tikpat mistiska viņa arī šobrīd ir attiecībā uz stacijas ēku, kura ir iegūsi mazliet tādas interesantas aprises. Tad ir diezgan gaumīgi mākslinieciski apzīmēta. Un, kas piešķir, protams, šai stacijas ēkai vēl mazliet tādu dīvainu skatu, bet kopumā ņemot Mārcienā ir saglabājies ļoti daudz, kas no pašiem šī te pat no šausliežu dzelzceļa pirmsākumiem. Un ar to, protams, Mārciena ir ļoti izcila, interesanta un vērtīga industriālā mantojuma, industriālā mantojuma objekts. Un tāpēc ar Mārcienas staciju mēs patiesi lepojamies, un mēs domājam, ka arī turpmāk šī stacija tiks izmantotas pēc savas tiešās, varbūt arī atbilstīgi saviem tiešajiem mērķiem. Vismaz pasažieru apkalpošana šeit notiek, vilciens varbūt ne pārāk bieži, bet pāris reizes nedēļā šeit pietur, un mēs ceram, ka Mārciena turpinās savu eksistenci arī turpmāk.